Re! Viss ēters ir te! Vingrotāja Arina Oļenova no Daugavpils ir vienīgā, kas pārstāvēs Latviju pasaules čempionātā sporta vingrošanā, kas oktobrī notiks Japānā. Arina ir sporta meistere sporta vingrošanā un jau vairākus gadus ir valsts izlases sastāvā. Taču 17 gadu vecajai meitenei šis būs izaicinājums, jo šāda līmeņa sacensībās viņa piedalīsies pirmo reizi. Atšķirībā no citiem vienaudžiem, Arinas rīts sestdienās sāka sagari, dodoties uz treniņu 4 stundu garumā, kas Arinai notiek 6 reizes nedēļā. Pati meitene nenoliec, ka dažu brīdi gribas pagulēt ilgāk, tomēr solījums sev sasniegt augstus rezultātus liek piecelties no gultas. Ja ir vēlēšana, ja tu gribi, tev vajag celties un iet uz treniņu. Ja tu gribi sasniegt kaut kādus rezultātus, lai kaut ko vispār sasniegt dzīvē. Vingrošana meitene izvēlējās pati, redzot, ka šajā sporta veidā nodarbojas viņas māsīca. Kā tas nereti notiek, māsīca aizgāja no vingrošanas gadu vēlāk. Savukārt Arina šajā sportā jau ir ap 10 gadiem. Bērni parasti uzsāk nodarboties ar vingrošanu 5-6 gados. Ja Arina sāka no 8 gadiem. Un zālē, kura nebija aprīkota, tad priekš viņas tas ir ļoti labi. Jautāts par to, ka šobrīd pirms sacensībām svarīgākais – fiziskā sagatavotība vai morāli sagatavoties – treneris atzīst pēdējais. Pēdējā mēnesī parasti tiek atstrādāti vairāk kombinācijas, tieši savienojumi, tā, lai sportistam galvā viss iet līdz automātismam, jo sacensībās blakus traucēkļi iet sportistam. Jau bija labi, vēl ilgāk izturi. Paņem! No iešūpiena paņem šo kustību izdari. Runāt par vietu, par kuru Arina plāno cīnīties, cerības tiek liktas, bet piesardzīgi. Šis ir meitenes pirmais nopietnais starts pieaugušo grupā, un čempionātā var būt līdz pat 150-200 augsta līmeņa sportisti. Mēs zinām, cik punktus varētu dabūt Arina šeit, bet saskaitīt kādu vietu un ko un kā. Diemžēl nevaram. Gribētu, protams, lai viņi būtu kaut kur 30. Vietu daudzcīņā. Pasaules čempionāts, tas ir ļoti interesanti un es ļoti gribu aizbraukt. Man visvairāk patīk no rīkiem, man liekas, ka listikas, bet viņi man ne visu laiku sanāk. Bet vieglāk man iet leciens un brīvas kustības. Šogad Arina sasniedza 15. Vietu lecienā Eiropas čempionātā. Iepriekš bijis otrā Latvijas čempionātā junioriem, taču pandēmija vēlāk patraucējas startēt pieaugušo vidu. Kā norāda Latvijas vingrošanas federācijā, viņa cer, ka Arina varētu pretendēt arī startam 2024. Gada Parīzes olimpiskajās spēlēs. Jevgeņijs Klimanovičs, LRT+.